Re! Viss ēters ir te! Muzikālās apvienības vintāža albumā Atmiņu lāse – latviešu estrādes piezīmes iekļaut pagājušā gadsimta 70. Gadu 15 latviešu estrādes mūzikas autoru skaņdarbi ar ideju izcelt katra komponista daļradas augstāko punktu. Latvijas Radio Nošu bibliotēkā atrastās un bieži vien no iznīcības paglābtās partitūras, restaurētas pateicoties arī bijušā Rīgas estrādes orķestra trompetista Zigurda Lindas ilgadējiem centieniem. Vintāžas albumā tehniski sarežģītie instrumentālie un arī vokālie skaņdarbi ieskaņoti maksimāli tuvu oriģinālam. Laika mūzika tieši ne tikai instrumentālistiem, bet arī mums dziedātājiem ir šausmīgi sarežģīta. Un tieši tāpēc mēs pret to attiecamies ar tādu lielu nopietnību un mēģinām saglabāt to visu, kā ir pēc oriģināla, neko nemainot. Un tas ir tas visgrūtākais uzdevums. Gunāra Rozenberga Big Band rokraksts, Ulda Stabulnieku un Aļņa Zaķa melodisms un Egīles Traumas avangardisms. Tā ir latviešu estrādes mūzikas klasika. Koncertā skanēja arī Gunāra Frēdenfelde, tā arī nekad neieskaņotā dziesma Pārdaugava. Es pat nezināju, kā ir tās dziesmas ieraksts. Es zināju, kādreiz rakstīju, ne man otrs bija ne ieraksts. Man ļoti labi, ka tiek tas pacelts tādā kolosālā, foršā, profesionālā līmenī. Un tas pats tā atmosfēra, to laika atmosfēra pareizā. Lielākais pārsteigums mūsdienu mūziķiem ir iepazīt tā laika meistaru aranžējumu sarežģīto valodu. Tie bija tie aranžējumi, jo, ja mēs pastāmies, tiksim, Lolitē, Vambutē, dziesma, ceļa gājai, motīvs, tā ir tāda krāšņa, ļoti nepateiksim, ka tas ir Padomju Savienībā 77. Gadā radies. Lolitas Vambutas tiem laikiem pārdrošā Ilzas Bindas dzejas izvēle dziesmas vārdiem noteica kompozīcijas likteni. To nekad neatskaņoja. Bet pati komponiste bija spiesta Latviju pamest. Es esmu savas dzimtenes patriote. Un es izteicu visu savu sāpi un savu neapmierināt. Tas ir Ilzas Bindas teksts. Un viņa arī bija patriote. Latviešu estrādes 60. 70. Gadu retro pērlēs ieklausījās arī Līga Gaigala un Dzintars Spriņģis Latvijas televīzija.